Sadarbība ar Viju sākās diezgan vienkārši. Šajā mājā jau bija uzstādīta Madeleine C ūdens skaitītāji, taču firma, kas bija iesākusi projektu, darbu nevarēja pabeigt. Un tad mēs saņēmām zvanu. Sveiki, Sano, varbūt varat kā palīdzēt. Un Vija jautāja, vai ir kaut kas, ko varam darīt ar šī brīža skaitītājiem, kā mēs tos varētu izmantot. Un toreiz Madelēnas skaitītājus mēs aprīkojām ar Sontex Supercom 541 radio moduli. Un viss strādāja ļoti labi. Un pat līdz 8 līdz 10 gadiem. Protams, par šo ilgo laiku parādījās dažas problēmas, piemēram, aizauga ciparnītes skaitītājiem, tad bija grūti nolasīt rādījumus, un daudziem arī izbeidzās blīvējuma gredzeni. Un tāpēc šajā mājā tika pieņemts lēmums sistēmu atjaunot. Mēs Vijai piedāvājām divus variantus – Vācu Zener vai Super Aqua skaitītājus. Viņai tomēr labāk iepatikās Super Aqua 1 skaitītāji. Varbūt tie ir dārgāki, bet tiem ir arī vairāki bonusi. Kā piemēram, tie ir kompakti, viegli uzstādāmi un darbības laiks līdz pat 15 gadiem. Ja agrāk ar veco sistēmu datus bija jābrauc nolasīt pie katras mājas, tad tagad viss ir kļūst daudz vienkāršāk. Šajā mājā mēs uzstādījām Loras Gateway, kas var nolasīt visu šo lielo māju. Un īstenībā pat kilometru attālumā arī citas mājas varētu nolasīt. Un kas ir ļoti ērti, ka šobrīd mājas iedzīvotāji var arī paši redzēt datus uz skaitītāju displeju un arī pašā platformā. Un Vijai savukārt vairs nav jātērē laiks, lai manuāli pārbaudītu datus vai salīdzinātu tos visus. Tātad viss tiek monitorēts caur Sano platformu. Kopumā šis projekts ir labs pierādījums tam, kā no vecas novecojušas sistēmas var izveidot modernu, atjaunotu sistēmu, kas ir droša, vienkārša un viegli pieejama.